Šajā video pamācībā tiks parādīts, kā veikt teksta atlasi un kādas ir biežāk lietojamās saīsinājuma taustiņu kombinācijas. Lai sāktu teksta apstrādi, ir jāveic tā atlase. Lai atlasītu tekstu, noklikšķinām peles kreiso taustiņu atlasamā apgabala beigās un turot nospiestu kreiso peles taustiņu, pārvalkam peles kursoru uz apgabala sākumu. Atlaižam peles taustiņu. Rakstot jaunu tekstu, atlasītais teksta apgabals tiek aizvietots ar no jauna ievadīto tekstu. Atlasītā apgabala fons iekrāsojas atšķirīgā krāsā. Krāsas tonis un intensitāte atkarīgi no teksta redaktora programmas un datora operētāja sistēmas. Atlasīt var gan vienu rakstzīmi, gan praktiski neierobežotu teksta un dokumenta elementu skaitu. Atlasīt var arī atsevišķas atstarpes starp vārdiem. Lai atceltu atlasi novietojam ievietošanas punktu nepieciešamajā vietā, noklikšķinot ar peles kreiso taustiņu. Programmā Vaitā iespējamas vairākas papildus darbības teksta atlases atvieglošanai. Lai veiktu vairāku teksta apgabalu atlasi, atlasām pirmo teksta apgabalu un turot nospiestu taustiņu Ctrl, atlasām pārējos apgabalus. Pēc atlases veikšanas atlaižam taustiņu Ctrl. Lai atlasītu vienu vārdu, novietojam peles rādītāju uz vārda jebkurā vietā un izpildām peles kreisā taustiņa dubult klikšķi. Lai atlasītu teikumu tekstā, novieto peles rādītāju uz teikuma teksta jebkurā vietā un veicam peles kreisā taustiņa klikšķi 3 reizes pēc kārtas. Visas rindkopas atlasīšanai novietojam peles rādītāju uz rindkopas teksta jebkurā vietā un 4 reizes pēc kārtas noklikšķinām ar peles kreiso taustiņu. Visu dokumenta satura atlasīšanai izpildām izvēlnes Edit komandu, Select All vai nospiežam taustiņu kombināciju Ctrl plus A. Piemēram, lai dzēstu tekstu, atlasām tekstu un nospiežam tastatūras taustiņu Delete. Biežāk lietojamo komandu izpildēju var lietot taustiņu kombinācijas. To starpā ir universālas komandas, pielietojams arī citās programmās. Taustiņu kombinācijas redzams programmu izvēlnēs blakus komandai, piemēram, izvēlnē failu, izpildot atvēršanas komandu Open. Biežāk lietotas taustiņu kombinācijas ir šādas. Ctrl plus A atlasa visu dokumenta saturu. Ctrl plus B formatē tekstu treknrakstā. Ctrl plus Shift plus P pielieto apakšrakstu. Ctrl plus Z atsauc pēdējo veikto darbību. Ar kombināciju Ctrl plus S tiek saglabātas izmaiņas dokumentā. Ctrl plus N izveido jaunu teksta dokumentu. Ctrl plus C veic atlases kopēšanu. Savukārt Ctrl plus V izpilda nokopētās atlases ielīmēšanu. Šajā video pamācībā tika parādīts, kā dažādi veikt teksta un objektu atlasi un kādas ir biežāk lietojamās saīsinājuma taustiņu kombinācijas.